kārtīgs reigbijs mums ir gaidāms arī laukumā. Nu, noteikti. Arī tas solis, tāpēc katra diskvalifikācija, katrs savainojums ir no svara. Tagad Camilo Mena pa kreiso malu, labs ātrums, Mena apskriena pagaidām stolniku, Mena sod laukumā, iespēlē uz sitienu tagad! Jurdis Kalns pagaidām domīgs, bet nu Valmiera pamazām pārņemā spēles kontrols grožas savā vadībā. Tagad atkal diagonāla Mena par tiem tīkliem, daudz mediju cilvēki. Pēc tikai maza niansa, bet šeit Camilo Mena izpelnās arī aplaudu labi, un tur tagad aizgājas Čirgulis Gejs, jauns atsēl sodlāk, man var dot gar vārtiem, stīties vienāk pieskarina gar! Ko Valmieras iedzīvotāji var prasīt, viss ir peldasēns, ir sporta spēļu zāles, ir manēži, ir futbola stadions, ir, un tagad skatīs to laukumā, tagad ar muguru pret vārtiem krapūkins, mēģina bumbu pieterēt, tagad pazaudē, un nu jau Mena var mēģināt izveidot kādu precītiem. Varbūt dosies laukumā vēl tagad galotnē, bet tagad Mena šodien plus. No rezultātas vietokļa Mena sodlaukumā Mena. Spēlē jaunzemam, jaunzems, gar vārtiem, jaunzems, vārtu priekšā, bobbal būs vārti, nē. Manis ar pilātu pa centra pussargiem. Nu, izskatās vairāk pēc četēļu skaitu, bet principā diezgan ritmisks kalendārs pagaidām šogad. Mena piespēlē. Sitiena pozīcija Mena, Mena sit skaistrā. Alvis jaunzems. Nav aizmuguris, nav, tiesaši Karodziča lejā, Jaunzems notēmē piespēlē, pātrināsies, jā, jo Kota iet garām Jansonam, aiziet tīri, apspēlē gar vārtiem, un Mena, un Rīga 31 punkts. Un skaidrs, ka piekdienas un sestdienas spēles, Rīga pret RFS un Liepāja pret Valmieru, tās ļoti daudz ko izšķirs. Redzam, ka tomēr mazās komandas nu gandrīz nespējā tiem punktus vadošajām komandām un savstarpējās spēles lielajām komandām būs vēl, jo izšķirošākas vēl. Runāsim tagad arī ātri uzmetīšu acī, kā ir izvietojušies valmierieši, jo bija jautājums, redzot pamatas tā, kāda varētu būt. Pašlaik liepājniekiem ir 14 ielīstie vārti, kas ir īstenībā tikai 4. Aizsardzība, bet nu turpat pārējās komandas Valmierē 8. Rīga 10 RFS, bet šobrīd ilgi nespēlē savainojuma dēļ. Ātrais uzbrukums Valmierai beidzot izdodas noķert pretiniekus, jo kaut atrada Mena. Mena viens pret vienu spēlēs, Mena uz centru, bet bloķēs tur šo. Zekus Filipa nesekoja Jaunzems, šitā brīdī, kad sitīs Talstienu, nē. Mena atkal ātras. RFS savukārt apsteigs Liepāju par diviem punktiņiem, un drusku tālāk Rīga. Mena atņem bumbu savaļnieka, Mena turpina vietus priekšu, nenogāšu viņu tikai ar trešo. Padalaukumā labi iespēja šeit, bet tomēr mazliet uz ārpus uz prom no vārtiem devās atkal Dodo. Dodo. Un šeit gan nenogām netiek, atskaitot pāris stūrstienus. Nekas cits nav bijis no spēles, viņš nav centrējis. Mena vairāku pretnieku ielinkumā Valmierai visājūtus. Atreiz uzbrukums Valmierai Murata te ar Menu. Mena pret savaļnieku, Mena mana. Savaļniekam jābūt uzmanīgam bumba var. Tā nokļūst pie Keitā nevis Muratas, tas ir labi no mainieku viedokļa. Un Muratu mēs ļoti bieži redzam ieskrienam karstajās zonās. Kā viņš spēlē balsta pusi. Komanda maina arī flangu Emils Birka uz priekšu Menam. Mena ar muguru pret vārtiem, bet apgriežas un saglabā. Tās ir mazās epizodītes, bet tāds lielais spēles zīmējums Kirila Aļševska komandai. Turpina ceļu, vēlreiz apspēlē pretinieku Jokota Menam un vargūt vārtus. Mena vēlreiz nomāna. Zviedris glāb Jokota. Uzbrucēju un Rubenis par kreisās malas uzbrucēju. Lieliska piespēle no Jaunzema un šeit gan Mena tāds bez emocijām. Saka, man jau sen bija jāgūst vārti, kāpēc tik vēlu. Tagad gan viņš dodas kameras virzienā. Aizsūtīt gaisa skupstu pēc salve Jaunzema piespēles. Lūkā maiņas maina šī spēle.